Re, viss ēters ir te! Rīts 16. marts, jeb leģionāru piemiņas diena. Datums, kas mēdz raisīt pretēji domājošo viedokļu sadursmes. Kā ir gada, epicentrs ir Rīga, bet arī citviet Latvijā notiks leģionāriem veltīti piemiņas pasākumi. Un turpinājumā par to, kā tiem gatavojas pašvaldības un vai šogad Krievijas kara pret Ukrainu dēļ plānots pievērst pastiprinātu uzmanību. Lai pieminētu latviešu leģionārus, rīt Rīgā notiks Daugavas Vanago organizēts gājiens no Svētā Jāņa baznīcas līdz Brīvības piemineklim, kur plānota ziedu nolikšana. Savu pasākumu šajā dienā Vecrīgā bija pieteikusi arī Latvijas antinacistiskā komiteja. Tomēr Rīgas doma neatļāva to rīkot, bažījoties par sabiedrisko kārtību. Šī organizācija gan paziņojusi, ka ņemot vērā situāciju pasaulē, lai nesasinātu konfliktu un neradītu provokācijas, protesta pasākumu šogad nerīko. Taču Rīgas doma tik un tā pieļauj, ka leģionāru piemiņas dienā Vecrīgā var rasties sabiedriskās kārtības draudi. Nepieciešamības gadījumā kārtības uzturēšanai tiks piesaistīti papildus pašvaldības un valsts policijas spēki, kuri kā katru gadu šajā dienā darbosies pēc valsts policijas speciāli izstrādāta plāna. Ik gadu pēc ziedu nolikšanas pie Brīvības pieminekļu daļa gājienu dalībnieku dodas uz leģionāru piemiņas pasākuma Lestenes brāļu kapos Tukuma novadā. Pašvaldības domas priekšsēdētājs RTV šodien apstiprināja, ka ņemot vērā ģeopolitisko situāciju, pašvaldība apzinās, ka visus iespējamos riskus 16. martā nevar paredzēt, tomēr ir gatavi drošību pasākumā nodrošināt. Šie jautājumi šodien pārunāti civilās aizsardzības komisijā ar drošības sargājošiem spēkiem. Sāks jau no šī vakara dežūrēt, un līdz rītvakaram būs nepārķelt dežūri. Papildus cilvēki netiks iesaistīti. Bet tur ir vairāk gadu pieredze ir šiem pasākumu organizēšanā, un neko speciāli atsevišķi negatavējamies kaut kādām citām aktivitātēm. Citus gadus leģionāriem veltīti piemiņas pasākumi notikuši arī Jelgavā un Liepājā. Šeit RTV norāda, ka šogad tādi nav plānoti, bet pašvaldības policija tomēr strādās pastiprinātā režīmā. Liepājā īstenībā man ir kaut kāds problēmas ar šiem prokrieviski noskaņotajiem cilvēkiem. Es domāju, ka nevajadzētu būt nekādām īpašām problēmām, bet, protams, mēs jau vietām pievēršam pastiprinātu uzmanību jebkurā gadījumā. Tikmēr lielākajās pašvaldībās Vidzemē atzīst, ka 16. martā būtiskus drošības riskus nesredz un drošības sargājošās iestādes strādās ierastā režīmā. Nacionālā sastāva ziņā mums ir ļoti viendabīga sabiedrība un līdz ar to nav bijušas iepriekšējos gados kādas indikācijas un arī šobrīd nav indikācijas, ka vajadzētu par to uztraukties. Savukārt Daugavpils pilsētas pašvaldība tā arī nerada iespēju sniegt atbildi RTV par drošības pasākumiem pilsētā 16. martā. Jāpiemin, ka valsts policija saistībā ar leģionāru piemiņas dienu pastiprināt uzmanību pievērš tam, kas šobrīd notiek informatīvajā telpā. Lauri Jansone, Vidzemes televīzija.